Šodien nekur nebrauksim, padarbosimies tepat veikalā, jauksim ārā 303. Zauveri, izjauksim tā viņu, lai pilnībā forši varētu iztīrīt, tik klāt aizslēgam, visām detaļām, belznim, atsparītēm, sīkākiem elementiem, ko ikdienā liela daļa nedara, video filmējam pēc klienta lūguma, jo ražotājs nerekomendē pilnībā jaukt viņu, bet vienmēr var gadīties, ka pienāk brīdis, ka tas ir jāizdara. Dažādu apstākļu dēļ aizslēgs mēdz uzkrāt putekļus, dažiem izdodas sapūst pa daudz eļļa iekšā, tai pašā laikā arī tur tiek sniegs vai ūdens. Līdz ar to šodien, kas mums nepieciešams, lai to izdarītu, ņemsim divas atslēdziņas, kas nāk līdz komplektā. Izmantosim tāds, dažiem būs nepieciešama arī garā atslēdziņa, mēs šodien jauksim sinhro laidi. Līdz ar to mēs izmantosim īso, bet tiem, kam ir klasiskajā izpildījumā, bez pistoļa roku, tur vajadzētu šādu vēl. Ko vēl paņemsim klāt no elementiem, paņemsim skrūvgriezīti ar ļoti smalku mīnusiņu un pincete. Lielais skrūvgriezīts ar diviem zvaigznīšu tipiem. Ja interesē precīzāk, tad T25, viens ir un otrs ir T40. Ķersimies klāt pie jaukšanas, ņemšu jaunu. Vienkārši no stenda, 303. Zauveri, Synchro XT, pistoļa rokturs, plasmasā, uz gumijot rokturīti, lai neslīd, paceļam vaidziņu. Tā, labi, ķeramies pie jaukšanas. Ar ko tad vajadzētu sākt? Vienmēr vajadzētu sākt ar drošību. Kad mēs ņemam ierodas, paskatāmies, vai mums nav apturē nevienu patronu, ne pat laikā. Atlaukam aizslēgu, paskatāmies no visām pusēm, lai nekas iekšā no patrona palikus. Nolaižam. Šeit mēs kontrolšāvienu veicam tēmētu drošā virzienā. Izšāvam, uzliekam uz drošinātāju. Sākam jaukšanu apturīt, mums tur palikt ārā. Ņemam atslēdziņu, lai es redzu, skrūvēsim no laidi. Seškanta atslēdziņa, vēlams izmantot ordinālās atslēgas, lai šī skrūvītē nenobeig galviņu. Atskrūvējam, ņemam nost laidi. Liekam malā, liekam secīgi, lai nesajauktu kārtību. Tad ņemam ordinālu atslēgu un skrūvējam vaļā pastobru. Pastobru izmantošu skrūvgriezīti ar zvaigznīti. Zvaigznīti izvēlamies precīgi, kā tā ir paredzēta. Nekādas mazākas lielākas neceļšamies tur iebāst, nebāžam mīnusiņu skrūvgriezišu, lai ar to piešu to pašu domu, lai nesabojāt skrūvi. Tad, kas attiec uz pastobru, ilgstos lietojot, protams, arī šeit sakrājās netīrumi, sakrājās dažādas paliek no gāzēm, līdz ar to šī daļa arī viss ir jātīra, iztīrīt vajag un lai smuka tīri. Ko? Daram tālāk. Tālāk mums ir svarīgs elements, ar kuru turpināsim. Noņemsim mazās detaļas, visas šīs, kas ir saistīts ar aptvērs turēšanos, fiksēšanos, aizslēgu fiksēšanos. Un, lai pēc tam mums viss strādā. Tā, šeit izņemsim atsparīt, kas nodrošina to, lai mums aptur pēc aptur spogas nospiešanas lektārā. Šo arī lieku malā. Tālāk seko. Skrūvēsim vaļā. Gāzu regulātoru. Gāzu mehānismam. Atrodas viņš šeit. Izmantojam arī zvaigznīt. Liekam virsu un skrūvējam.
būs stingri, jāatcerās uz to, kad sākotnēji no ražotnes gāzes regulators nāk arī uz kontaktu limītu. Līdz ar to izmantojam, atgādināšu vēlreiz, izmantojam precīzes krustiņus tur un visus tipus skrūvēm. Savādāk jūs aprausiet viņu un pēc tam atskrūvēt būs ļoti sarežģīti. Šo skrūvēm vaļā, ņemam ārā, mazliet pastāstīšu par šo regulātoru. Šis ir ordinālais regulātors. Šeit viņš ir atregulēts, jau uztaisīts tāds bez kaut kādām iespējām regulēt, kas ir paredzēts priekš šī ieroča. Bez klusinātāja. Bet, ja jūs vēlaties uzlikt trokšņas lāpētāju, tad ir Stallone firmas ražojums speciāls gāzu regulators, kuram ir regulēšanas iespējas. Mēs varam pieregulēt pēc munīcijas. Tad liekam pēc tam šo, ja mēs liekam griežam vītni, liekam trokšņas lāpētāju, tad mēs izmantojam šo. Šo veco vairs ne, bet ja mēs šaujam ar atklātajiem tēmekļiem vai neizmantojam trokšņas lāpētāju, tad, protams, liekam ordinālo. Tā, kas notiek tālāk? Tālāk noliekam ieroci, ņemam, izbīdam tapiņu, kas šeit nāk. Pie pārlādes mehānismu, kas viņu fiksē, tapiņu noliekam malā, atbīdam plasmasas distanceri, kurš nodrošina distanci starp šī pabāta sliedēm, un šeit fiksē, lai viņas nestaigātu uz augšu uz leju. Tad tam seko poga. Pogai mums arī šeit nāk apakšā tapa, kur ir jāizspiež ārā, bet vienlaicīgi spiežot tapiņu ārā, iesaku šeit pogai turēt pretī pirkstu, jo tur nāk atspērīt savādāk viņu aizliet prom. Nu, spiežam uz iekšu, pieturam priekšā pirkstu, paspiežam vēl, pieturam un tapiņu izņemam. No aptvers puses un liekam malā. Vai kur šeit ir poga, ņemam pašu poga ārā, atspirīt un atspirīt turētā šādu nelielu plasmas detaļu. Tā. Tad tālāk turpinam ar to, ka mums vajadzētu šo te visu nomontēt nost. Tad šeit galā ir distancers, kur mēs noņemam, liekam malā, tad mums vajadzētu atbrīvot šīs te sānas liedes, abas divas. Šeit nāk tāda drātiņa, fiksētiem galiem sprostiņš, kur mums vajadzētu izņemt ārā. Sarežģīt nekas nav. Paspiežam viņu vienu kanālu iekšā un no otras puses izvelkam ārā. Šādi viņš izskatās. Tad, kad to esam izdarījuši, tad mēs varam atbrīvot sānas liedes, pieturot, noņemt vienu, plasmas distance, atspirīt ar stienu. Ko daram ar sādu pārlādes sliedēm? Tās mums arī ir jāizņem šo te atbrīdot, mēs atbrīvojam arī aizslēgam rotrīti. Un šīs sliedes mēs varam izņemt, bīdot caur aptvērts kanālu. Izņemam vienu, tam ņemam ārā otru. Pirms tam laiku šeit vajadzētu atbrīvot aptvērts fiksatoru. Izņemās viņš vienkārši šeit gar sliedi. Un ņemam ārā tieši tāpat arī otru. Tagad esam tikuši līdz tam, ka mums ir palicis aizslēgt mehānismus iekšā un stovers. Izmantojot ordinālo atslēgu, atskrūvējam stovera fiksācijas skrūves. Skrūvējam līdz galam ārā. Viņas nāk divas, viena, viens un divi, skrūvējam arī otru līdz galam ārā.
Un liekam malā nepazaudē. Tā, šobrīd, lai atbrīvotu stobru, mums ir jāizņem aizslēgs no stobra ārā, nobīdam līdz galam. Lai stobru izņemtu, ir jāizņem šī te atslēga ar tapu galā, ar vītnīti, kur mums paspiedīs mazliet kārbu, lai atbrīvotu pašu stobru. Uz beigām skrūvējās stingrāk, tas mazliet pretestība, nepārgriežam, nenolaužam tur, kad tas ir izdarīts, tad ar sānu kustībām un velkot uz priekšu, izņemam ārā stobru. Stobrs izņemts, tad jūs šeit var tīrīt, izņemam šeit regulātoru atstēju, liekam malā. Varam iztīrīt, tiekam klāt visai patronu telpai, stobram pilnībā ļoti ērt, šādā stāvoklī viņu tīrīt, var izdarīt to ļoti kvalitatīvi. Tad turpinam ar aizslēgu, pavīdam viņu uz priekšu, izņemam aizslēgu rokturu, mums vajadzētu dabūt ārā plāksnīti, pieturam šeit vienkārši pieturot, viņu izslīd ārā, aizslēgu aizsargu plāksni. Tad, lai mēs izņemtu aizslēgu, viņu vajag sagriezt uz mūsu pusi. Centīšos parādīt to, šādi. Aizslēgam, lai izņemtu, viņam ir jābūt stāvoklim šim, tādā, lai šis būtu tajā brīdī, kā stobrā noslēdzies. Ja mums viņš būs uz apakaļ, tad mēs viņu izņemt nevarēsim. Šādi izņemam ārā. Šī ir aizslēgu fiksatoru elements, detaļa, kas šeit iekšā staigā, viņam ir speciāls frēzējums, pa kuru viņš būtu jāiebīn, pie pielikšanas apakaļ, pieķeršos, tam vēlreiz pastāstīšu, lai var ielikt. Tā, šo liekam malā, kas notiek tālāk, kāpēc nepieciešam pincet, mums ir jāizņem sprostiņš, izņemam sprostiņu, tālāk bīdam nost, bet šajā vietā jābūt uzmanīgiem, es ieteiktu paņemt ar savu, pagriezt, līdz jūs jūtat, kad izlēc tā kā tā atsparīta fiksatoriņš. Tā ir šī detaļa, ar šo uzmanīgu, šo pazaudēt nevajag, ņemam ārā un mazā atsparīt. Tad nākamais, lai mēs atbrīvot belzinu ar atsperu, pieturam šeit ar pirkstu pretī un ņemam tapiņu ārā. Un tad atlaižam un šeit iekšā ir belznis un atsperīt. Un pats aizslēgs. Tālāk jaukt mēs nejauksim, jo šeit nāk tapas, kuras tad ir jāsit ārā, lai mēs tiktu klāt mēlītes mehānismu pašam un drošinātājiem. Šeit var ļoti labi iztīrīt un tikt klāt no visām pusēm. Varat paskatīties. Izmantojot dažādas birstītes, sukas, salvets, tur un tā kā visas opcijas tur ir iztīrīt un nav nepieciešams, rekomendēju tikai tādā gadījumā, ja šeit kaut kas mehānismam ir bojājies un jūs jau zinat, ka tur ir kaut kāds elements jāmaina, ar ko praksē neesmu saskāries, bet ja gadījumā tāda situācija rodās, tad es ieteiktu iepriekš jau sazināties ar mums un šīs tapiņas jau pasūtīt pirms jūs veicat kaut kādu tur izjaukšanu, jo izjaukšanas brīdī jūs viņus varat sabojāt, un kad viņus tiks bojāts, jūs viņus vairs nevarēsiet kvalitatīvi atlikt apakaļ, līdz ar to tur varbūt kaut kāds liekas kustības, kaut kas tas, tāpēc to es nerekomendēju, mēs arī paši tālāk nejauksim un turpināsim tagad ar salikšanu. Liekam visu atgriezeniskā secībā, kā jaucam tā liekam apakaļ, rekomendācija, kad liekam apakaļ aizslēgt, īpaši nereļojam. Protams, varam notīrīt, notīram ar kādiem šķīdinošiem elementiem, ko var izmantot ganakseļu, kas visi pulveri paliek atmērcē, teiksim, un to visu var iztīrīt un izmantojam dažādas vats, kociņas, birstītes, visu ko šo notīrot, bet liekot kopā, es rekomendēju izmantot tierošu vazelīnu, un lai nebūtu pārāk eļā, jo aizslēgt viņš viņam ir jābūt saeļotiem, bet viņš nedrīkst būt pārāk aizliegts, jo tikko tur ir pārāk daudz dažādu elementu, līdz ar to viņš pievelk arī citus putekļus un tā kā tur labāk rekomendēja vazelīnu.
mēs neko tur neliksim. Šodien jau ierocis ir jauns, un tur nekādu speciālu eļošanu nav nepieciešama. Tā, un tad liksim visu apakaļ. Tad ņemam šeit, liekam belznim virsū atsperīt. Šeit vērts pievērst uzmanību to, ka šeit ir divi dažādi frēzējumi. Mums tagad liekot apakaļ būs nepieciešams šis, kurā ieies iekšā tapa. Tapiņi ies caur šo te urbumu. Liekam iekšā. Pagriežam pretī, tā lai mums ir tas kanāliņš. Un tad šeit ievietojam tapiņu. Protams, pieturam ap pirkstu belzni, lai viņš nelikt uz apakaļ. Liekam tapu un viss viņš ir nofiksējies. Kas seko tālāk? Tālāk mums jāliek šī mazā atspirīta iekšā ar fiksēšanās detaļu. Šo ieliekam iekšā, piesmiežam ar pirkstu, turam un liekam virsū šo. Šeit svarīgi ir paskatīties tas, ja aizslēgs ir uz priekšu, tad lai arī šie divi frēzējumi būtu uz priekšu, jo šeit mums nāks, pēc tam aizslēga rokturs. Kas attiecas uz šeit fiksēšanos detaļu savā starpā, tad šeit arī ir frēzējums, šeit ir urbums, un tiem ir jāiet tam urbumam pretī frēzējumu, lai mēs varam ielikt šo tapiņu, nodrošināt pareizi aizslēgu staigāšanas ceļu. Kas attiecas uz zauveru, zauveram ir aizslēga mehānisms tāds, kas noslēdzās stobrā. Šeit es jums nodemonstrēšu šādu. Viņš noslēdzās, kad jūs pielādējat ievadu patronu stobra kanālā. Tad šeit noslēdz aizslēgs pilnībā. Tā, tālāk seko. Mums ir nepieciešams ielikt aizslēgu apakaļ. Un šeit ir tā detaļa, pie kuras mēs atgriežamies. Viņu var ielikt abos veidos, bet jāpievērš uzmanību tam, ka šeit nedrīkst būt šāds izbīdījums. Ja jūs liekat apakaļ aizslēgt, tad šeit jābūt visam ir līdzenam. Ja šeit būs tāds izbīdījums izcilnīts no tās detaļas, tad jūs neieliksiet apakaļ. Un ar to viņu vajag ielikt pareizi, un šeit jāpaliek glūdā. Tad ņemam aizslēgu aizslēgu plāksni, liekam virsū, šādi, ieturam. Un liekam iekšā aizslēgu. Attiecība ir kāda, neliekam taisni. Taisni jūs neieliksiet, jāliek ir sagrieztā veidā. Tas būtu šādi. Līdzās piefiksēsim. Un liekam mazliet sagrieztā veidā. Un šeit viņš iet iekšā. Tagad, kam ieliekot aizslēgu, jāpievērš uzmanību tam, lai aizslēgs pārliek nesagrieztos apakaļ. Tāpēc mēs ņemam, lai viņš ir pareizā pozīcijā, ieliekam aizslēgu lokturu un aizbīdam līdz galam. Šī aizslēga lokturs šobrīd neļaus viņam sagriezties. Tad ņemam stobru. Stobru arī liksim iekšā. Šeit būtiskākais būtu, lai šī abi urbumi, kas ir kārbai un stobram, viņiem ir jāskrīt. Un iekšā šeit kārbā nāk tāds tā kā izbīdījums. Un tam izbīdījumam vajadzētu iet šeit stobru gropē frēzētā. Tad jūs būsiet pareizi ielicis stobru. Stobru un liekam iekšā. Paskatāmies pēc gropes. Iekšā viņa redzam. Šeit jūs redzat. Tā, un tad stobars ir nofiksējies. Tālāk, ko daram? Atlaižam
kārbu. Lai viņi iefiksē stobru, lai viņš mums nekur neaizmūk. Ņemam atslēgu ārā. Ņemam skrūvītes stobru. Un skrūvējam atpakaļ. Viena un otra. Pievilkšanai izmantojam ordinālu atslēgu. Šeit ļoti stingri nevajag vilkšu. Jūs vēl kad sapratīsiet, tā skrūvīte iet tik tālu, cik viņa iet. Tur nevajag pārvilkt neko. Stobrs ir nofiksējies. Un tagad drošībai, lai mums aizslēgs neizmaina savu pozīciju, iebīdam aizslēgu līdz galam, lai viņš nofiksējās stobrā. Tā ir viņa pareizā pozīcija, vairāk viņš mums nekur neaizmaks. Kas seko tālāk? Tagad mums ir jāliek apakaļ sānu plāksnes pārlādes. Tās liekam tieši tāpat kā izņēmām. Liekam vienu. Varbūt vienu un liekam otru arī iekšā. Esam ielikuši. Nākamais, kas mums jāizdara, liekam virsu apsperu. Pārlādes stieni. Varam liekt uzreiz arī plasmas distanceri. Tad šeit viņam ir paredzēta vieta. Tur ir viens tikai tāds frēzējums, kur jūs varat ielikt. Nepareizi jūs viņu tur neieliksiet. Distance arī uzreiz piefiksējam, lai pārlādes sliedes būtu vienādos attālumos. Un liekam iekšā šo stienu. Stienu var droši pavīdīt tālāk. Viņš mums pagaidām netraucē. Tad esam salikuši. Tad nākamais ir šī detaļa. Liekam viņu virsū. Liekam virsū. Un tagad mūsu mērķis ir nofiksēt kārtīgu aizslēgu. Tad šeit šajā vietā, kur fiksējās, parādīšu jums nāk sānu pārlādes sliedē. Tās kā speciāli aizslēgā drota, kur ienāk viņas elements, šāds te. Jūs redzat, šāds elements, kas fiksē aizslēga rokturu, lai viņš nekrist ārā, šeit viņš nāk. Tā kā tagad es viņu pabīdīšu uz apakaļ, sānu sliedu, ielikšu rokturi, pabīdīšu uz priekšu un ielikšu. Viss šobrīd viņš ir nofiksējies. Otrā pusē iekšā aizslēgā ir tieši tāds pats princips. Mums jau ir iekšā, tā kā viss kārtībā. Tagad liksim šos elementus kopā viss. Varbūt nepieciešams šobrīd dabūt pārlādes sliedes iekšā savās dropītēs. Reizējām vietās, kur viņas ir paredzētas. Kad vienu esam ielikuši. Ņemam fiksējošo tādu drātiņu, ieliekam, lai mums nekur nepazūd. Šo plasmasu viņu varam pabīdīt šeit līdz galam. Tad griežam uz otru pusi. Mēs, lai viņš mums iesēžās, aizslēgt sēžās. Nepieciešams jāpakustīt. Tā, un šeit
Gaismas. Jā, ideja iekšā un šeit liekam otru pusi. Otra pusi būs mazliet grūtāk, ja mums tā atsprīta ir jādabū un cauri. Tad mums vajadzēs kādu palīgrību. Viņš smuki jau piepaceļā. Palīdam pretī burbumā. Un mēģinam smuki ielikt iekšā. Tas kādu brīdi var aizņemt. Jā, ieliek viņa precīzi. Tā, nu jā, ir nofiksējies. Pārlādes sliedes ir iekšā. Šeit mazliet uzliekam plasmasas distanceru. No vienas un otras puses. Lai tas viss mehānisms mums nekur neaizmūk. Saprot tālāk, mēs ieliekam apturas fiksatoru. Šeit. Un bīdam plasmasas distanceru līdz galam. Tā, kad to esam izdarījuši, tad mums nepieciešams pārlādes mehānisms stieni. Pabīdīt uz priekšu. Šeit mazliet Visi jāatbrīvo, lai viņš iestājas savā vietā. Vienlaicīgi pakustinot vairāk detaļas. Un tagad, kad stiens ir pavīdījis līdz galam, mums šeit ir jāizmanto lielā tapa. Lielo tapu liksim iekšā šeit. Visiem urbumiem ir jāskrīt. Tad pat laikā arī pārlādes stieni. Tad līdz ar to paņem atslēgu un pabīdam precīzi. Mazliet pieturam pretī. Viņš tomēr ir ar atspēri. Šeit nekāds spēks nav. Šeit visam detaļām jāatbilst, ar spēku šeit nevajag. Un šeit mazliet izlīdzinam. Lai abās pusēs būtu vienādi tapi. Lai nekur nekas pēc tam neķertos. Viss. Tagad šo esam salikuši apakaļ. Nākamais, kas mums seko, mums ir jāieliek aptvers poga. Tad ņemam šeit, liekam virsū uz atsparītes fiksāto atsparīti. Pagriežam uz sāni, liekam iekšā. Viņam tur ir sava vieta, nekur viņš citur nenonāks. Liekam virsū aptvers pogu. Nostāsies savā vietā. Aptvers pogai arī ir urbumiņš priekš tapas. Un tad mums vajadzētu ielikt aptvers pogas tapiņu. Tā ir šī. Liekam no aptvers puses. Pakustinam pogu. Viņš atrod savu vietu. Paskatīšos vēlreiz, vai tur pretī visi. Jā. Un viņi nofiksējās. Pat cik tapai pa vidi ir izfrēdzēta groba, tad viņi aiziet līdz savai pozīcijai un jāizskatās tam ir tā, kad šeit, lai viņi netraucē aptvers darbībai. Un šeit nav pa daudz arī ārā. Bet to jūs jutīsiet, bīdot viņu iekšā, viņi nofiksēsies savā pozīcijā. Kas seko tālāk? Tālāk mēs saliekam gāzu regulātoru, liekam virsū distancerīti. Distancerītim arī nāk zobiņi, izfrēzēt
šeit divi, kuriem jāsakrīt ar iekšā frezējumiem, šeit jūs redzēsiet. Un tad precīzi liekam virsū. Un pēc tam sako pats gāza regulātors, kur mēs skrojam iekšā. Izmantosim atslēgu. Ieskrūvējam. Pirms ieskrūvēšanas ieteiktu nedaudz izmantot vītņu līmīti, bet nedaudz pārāk pārskatīt nevajag, lai tur visu aizliet ciet nevajag, bet mazliet punktiņu uzliekot, lai viņš labāk piefiksējās. Tad nākamais, kas mums seko, saliksim aptvers aizslēgu fiksēšanas mehānismu. Liekam iekšā pirmā mazā. Tad šeit atspirīt un šeit ņem jāskrīt arī frēzējuma vietas. Tam ņemam ierodas, pagriežam uz otru pusi. Šeit ir tāds kā aptvers ārā metējs. Saliekam viņu savām vietām nofiksējoties. Tad ņemam un liekam virsu pastobri. Un skrūvējam klāt. Pievilkšanā izmantojam ordināru atslēgu. Šeit arī ar jūtām. Pievilkam mazliet stingri. Viss. Tad ņemam laidi. Virsū. Un skrūvējam klāt. Nākamais, ko noteikti vajadzētu izdarīt, ir pārbaudīt funkcionālās pēc izārdīšanas un salikšanas. Jāpārbauda, vai viss darbojas, kā tam nākas. Tad mēs atvalkam aizslēgu, aizvaram ciet, ieliekam aptveri, atvalkam vēlreiz, aizslēgam ir jāfiksējās, nolaižam aizslēgu, piespiežam aptveres pogu, pārbaudīšu aptveri lec ārā. Izdaram to vēlreiz, viss darbojas, tad noņemam no drošinātāja, nospiežam mēlīti, atskan klikšķis, turot mēlīti, uzvelkam aizslēgu, atlaižam vaļā, laižam lēnā mēlīti vaļā un jābūt klikšķīti. Un pēc tam vēlreiz nospiežam mēlīti. Un varam likt uz drošinātāju un pievienot aptveri. Jaukšanu, salikšanu esam beiguši. Cerams, ka tev video noderēja un varēs kaut ko paņemt no tās sev. Mēs turpināsim darboties, veidosim jaunus video, seko mums un tad jau tiekamies.